Dagda, tu esi patiesi skaista, stāvot klusa pie ezera krasta, tev pakalnu skati ūdeņos grimst, ļaujot no domālā dabrte dzimst. Dagda, tu esi ezeru zemē, tu savu skatu uz debesīm tēmē. Debesis apgaismo ļaudis un dabu un pasaule redz šo skaistumu abu. Tālā pagātnē prātus un spēkus te lika Hilzenu vīri, lai ļaudis dieva ticībā būtu un dvēselē tīri. Šim nolūkam cēla tie baltu baznīcas sēku, lai daudzi tur smeltu dvēselei spēku. Tavas galvenās ielas veidojot krustu, skubina mūs, lai degtu, negrustu. Un dego tik viens ar savas svecītes liesmu, veidojam dzīvi kā skanīgu dziesmu. Ziemā un vasarā tevī dzīvība irdz un dažādās krāsās ļauža acis mirdz. Kļavu sārtos tu septembrī dedz un visi šo tavu skaistumu redz. Narūtas upīte tīšām uz ezeru krīt un krītot pār slūžām prot putu vainagus vīt. Bet tālāk tos dalot uz sīkākām daļām aiznestos viegli uz ezera salām. Aiz pilskana lejā guļ blubānīts mass, kuru skatiens uz pilsētu nevisai ras. Gadu simteņos, šodien un rīt, tas vēro, kā miglas pār Dagdu ceļas un krīt. Dagdas karogā Fēniks cenšas mūs celt, lai varam spēkus savā apkārtnē smelt, turēt atmiņā pagātnes dienas un gadus, veidojot ģimenes savas un vairojot radus.